Pie Emīla Dārziņa melanholiskā valšu pirmajām skaņām šķiet, vārdi ir lieki, un klausītājs tiek ievests īpašā pasaulē – komponista Emīla Dārziņa un izpildītāja kamerkora Rāta pasaulē. Pamatojoties šī mākslinieka Dairadzes izvēle pirmajam jubilejas koncertam Kuldīgā, kuru vadītājs Mārtiņš Ozoliņš atzīst, šogad ir dažāda jubileja sakritība – no Emīla Dārziņa dzimšanas brīža 135, no miršanas 100, bet pati Rāta atskatās uz 20 noietiem gadiem. Melanholisko valsi, ko Latvijā vēl neviens bez mums cits nav darījis a kapela šādā versijā nodziedot. Šī koncertā bija tā retā iespēja dzirdēt viņu muziku kopumā, kas korim ir ļoti liels izaicinājums, ir īpaši kamerkorim, jo Dārziņš savus dziesmas rakstīja lieliem izvērstiem koriem, lieliem sastāviem, un Dārziņa kora dziesmas nav tās pašas vieglākās, gan tīri tehniskas, gan arī mākslinieciskā ziņā. Koristam tas ir grūts repertuārs. Tas prasa ļoti lielu koncentrēšanos, ļoti lielu atdevi. Un katru personīgi. Un arī no visu koru kopā. Un tāpēc ir tā, ka nu, pēc tā koncerta tu tā jūties tā kā, nu, tā kā drusku izžmiegts citrons, ja, kad pat īsti nevar saprast, ko gribas un ko negribas uz kādu brīdi. Bet, nu, te laikā arī ļoti patīkami tas ir. Ir gandarījums par to, ka tas koncerts ir izdevies. Lai pilnvērtīgi parādītu komponista Dairadzes Šķautnes kamerkora dāmu sastāvs, izpildīt smalkām niansēm caurausto dziesmu ar Jāņa Jaunsudrabiņa vārdiem, kas rakstīts sieviešu koriem – Nāru dziesma. Emīls Dārziņš no Laigala ļoti tūs komponists tieši varbūt saistībā ar šo te viņa traģisko dzīves gājumu un ar viņa talantu, ar viņa neizmērojamo talantu, kura dēļ viņš arī aizgāja bojā. Bagāta komponista Dairadzes Šķautne ir arī solo dziesmas, ar tām koncertu kuplināja Latvijas Nacionālās operas soliste, kuldīdzniece Aira Rūrāne. Man vienmēr uz Kuldīgas skatuves ir
No vienas puses grūti, no otras puses ļoti, ļoti liels prieks un kaut kā tāda liela mīlestība. Varbūt, ka tā mīlestība ir tāpēc, ka es to jūtu no publikas. Emīls Dārziņš parasti man kā dziedātāji noteikti pirmkārt asociējās ar solo dziesmām. Un man vienmēr fascinējas tas, kā viņš saskata tekstu un cik ļoti tas precīzi parādās viņa mūzikā caur ritmu, caur intonācijām. Un līdz ar to ir ļoti tāds no vienas puses grūts, bet no otras puses diezgan pateicīgs tas darbs strādāt ar viņa dziesmām. Mārtiņš Ozoliņš atzīst, ka kora sadarbība ar dažādiem māksliniekiem tikai veicina paša kora attīstību. Klasiskā veidā cilvēki nevienmēr ir mieru klausīties, viņam man tiešām ir prieks pa Kuldīgas publiku un pa tiem cilvēkiem, kas bija atnākuši, jo pirmkārt tā viņiem bija iespēja dzirdēt dārziņu kopumā, sajust šo dārziņu garu, neapšaubāmi liriķis, neapšaubāmi melanholiķis, tāpat laikā cilvēks, kas meklējas savu ceļu muzikā, mākslā, kurš no vienas puses ir atzīts, no otras puses ir ļoti kritizēts no saviem kolēģiem, no saviem laikabiedriem. Tas ir tas droši vien, tas dzenulis, kas cilvēki dzen uz priekšu. Un arī mēs esam rāti tādos meklējumos un attīstības koncepcijas tādā varbūt tās atkal kārtējā priekšvakarā, jo ir 20 gadu pagājuši, ko nu tālāk esam to visu tuvāko un to skaistāko, kas latviešu muzikā ir un arī apkārtā esam dziedājuši. Kā noturēt augstu māksliniecisko līmeni šajā laikā, kad visi cilvēki ir ļoti aizņemti darbos, kurmeistarei Hedai Auziņai atbilde viena – ļoti grūti. Un tomēr ir spēks, kas liek sasparoties. No viens puses ir pretsvars kaut kādiem ikdienas darbiem, kad tomēr ir Nu, tā ir otra puse, teiksim, un te vienmēr ir bijusi laba kompānija, te vienmēr ir bijusi diriģenti, kas var to darbu dara tā, ka ir uzlikt pietiekoši augstu latiņu, lai būtu uz ko tiekties, un nu, te vienmēr ir bijusi interesanti. Kamēr kora rāta jubilejas koncerta Kuldīgā turpināsies, nākamais būs 30. Oktobrī Svētās Katrīnas baznīcā, interesanti pasākumi koris sola arī 6. Novembrī kultūras centrā. Sižetu veidoja Ieva Benefelde un Alans Peršavits.